Gala sestdien vakaros arī par tām liecībām, ko glabā mūsu arhīvi. Nojaucis Skrundas lokatoru, Napoleona armija okupē Doles salu, Latvijā sāk plīvot Eiropas Savienības karogi un Latvija uzvar Krieviju pasaules hokeja čempionātā. Ar panorāmas video arhīvu pārskatu turpina Gunārs Tūzis. 1995. Gadā sabrūk padomju okupācijas laika simbols Skrundas radiolokators. Šī Skrundas radiolokācijas stacija, tikai divas vispār zemeslodes tādas ir, tādas būtu varējušas būt, tāpēc, ka šī radiolokācijas stacija tika celta, bet nekad netika palaista, kā saka, darbojošās režīmā. . 2004. Gada 1. Maijā Latvijas pilsētās un pagastos pusdienlaikā paceļa Eiropas Savienības karogus. Ar krāšņu koncertu Savienības karogu pacēla Doma laukumā Rīgā, kur bija pulcējušies vairāk tūkstoši cilvēku. Klātesošos sveic valsts prezidenta, kas sacīja, ka Latvija veikusi smagu, ērkšķiem kaisītu ceļu un spējusi iet pa Eiropas durvīm, aiz kurām savukārt gaidot ļoti daudzas valstis. Mūsu rokās ir arī veidot Eiropu. Visu mūsu kopējās mājas par tādu, par kuru visi mēs varētu priecāties un būt lepni. Netik pozitīvi bija 5 eiro skeptiski noskaņot vīrieši. Viņa doma laukumā ienes simbolisku zārku, kurā it kā apkalpātu tēvzemi un brīvību. Policija aizturējusi vienu vīrieti, bet pārējiem izdevās aizbēgt. 2004. Gadā vēlreiz izspēlē 1812. Gada vasaras notikums Doles salā – Napoleona karaspēka iebrukumu. Daugavas krastā turpinoties lokālām sadursmēm starp franču un krievu karaspēku, Napoleona armijas daļa sasniedz Doles salu. Šodien Doles mūžas parkā 40 vēstures entuziasti pirmoreiz demonstrēja manevrus un brīvprātīgo vervēšanu Napoleona armijā. Latvijā 200 gadu seno vēsturi pēt un cenšas izzināt aptuveni 50 cilvēku. Šis ir imperatora gvardes fuzlieru grenadieru pulka ierindnieka tērps. Kā katru vēsturisku notikumu, arī šo pavadu leģendu un tā stāst, ka prūšu korpusu vad ģenerālim Grāvertam līdz ceļojusi Annuška, puļu skaistu, kurai ģenerāls ziļā pateicībā uzdāvinājis krogu Doles salā. Šodien no kroga saglabājusies vēl tikai ēka. Nav arī vairs dolēniešu iecienītās kuģīšu pieturs Annuška, jo tagad tas ir privātīpašums. 2003. Gadā Latvijai vēsturisku uzvaru pār Krieviju pasaules hokeja čempionātā. Krievijai mazliet paveic tagad, vārt priekšā vienu pašmūtu arī privāku! Ko jūs teiksiet par to, Dāns un kungi 2-1? Latvija atkal ir vadībā šajā mačā. Mača 12. Trešā perioda 12. Minūtē 2-1. Vārta autors neviens cits kā Vadims Romanovskis. Jā. Semjonov un Kerčs piespēlēm, tad Krievi uzreiz pēc pusminūtes atspēlējās un visbeidzot 12. Minūtē. Mazais latviešu mūris Arturs Irbi, viņš šodien bija tik tiešām fantastiski atvērot 29 no 30 Krievijas izlases medieniem. Paldies visiem spēlētājiem, komandai par skaistāko dāvanu Latvijas neatkarības atjaunošanas svētkos, ko mēs jau otro reizi jau dabūnam tieši 4. Maijā un tieši par to pašu komandu. Es domāju, tas ir ļoti simboliski piemērot. Tas pierāda, ka mēs visu varam, ja mēs to gribam. Latvija var visu sasniegt. Vajag tikai gribēt un strādāt. Lai mums veicās uz priekšā. Gunārs Dūzis, Latvijas televīzija.